Sveicināti, dārgie LMT straumes skatītāji, kas ir ieslēguši mūsu drifta parādes tiešraidi. Kā redzam, šobrīd automašīnas nostājušās ir, nu var teikt, starta gatavībā, lai dotos parādē. Parāda tā mums ir Ziemeļa Eiropas drifta čempionāti, jeb NEZ noslēguma sacensību iepriekšējās dienas. Tātad parāda rīt mums ir lielās sacensības biķerniekos. Un kā jau tā jau ir kļūst par labu tradīciju, ka mums notiek iepriekšējā vakarā skaisti iespaidīgi parādi pa Rīgas ielām. Nevienam no šiem auto nav atļauts piedalīties ceļu satiksmē, jo nu, tie visi ir sporta auto ar drošības karkasiem un speciāli būvēt sportam. Tas nozīmē, ka nu, uz ielas viņiem nav vieta un šī ir principā vienīgā iespēja tā legāli izbraukt pa ielu. Nu, kādas tev šodien sajūtas? Nu, treniņi tādi jūtu laikam, kad nav īsti tā mašīna priekš tās trases, bet braukšu uz pilnu, ko viņi varēšu izspiest no tās mašīnas. Un, jā, un tagad esam beiguši treniņus par treniņu, kā bija labi. Daudzi varēja just, kad vēl tikai taustās ar to trasi, lai gan visi tur ir braukuši. Un tad esam parādes atbraukuši uz Rīgas centru, tikai parādes braucienā, kurā arī es ņemu dalību, jo nu, jāatbalsta ir. Satraukums ir, vai ne? Nē, vairs nē. Ir pieras. No kameras mašīnā nav satraukums. No kameras vēl. Nu, varbūt varētu visiem pastāstīt, ko mēs no tevis rīt varam sagaidīt? No... Tāds pats galvenais. Cerēsim uz kontaktu, bet bez avārijas. Bez avārijas. Jā. Jā? Nu, labi, mēs tev vēlam veiksmi. Jā. Izturību. Būt līderim turpmāk arī. Varbūt tu vēl varētu visiem pateikt, kas ir tava veiksmes īstā atslēga? Es nezinu. Tieši kad... Jā, priecājies par to, kur es esmu un jāgāršas pilnu. Otrais pusfināla pāris – Kristaps Blušs pret Ingus Jākapsonu. Šis būs noteikti aizraujošs brauciens Blušs pa priekšu. Ingus Jākapsons ņems seko. Dziļās sanslīdēs Kristaps Blušs. Ingus Jākapsons turpat blākus viņam. Nedaudz spēja atrauties šajā trases zonā. Blušs pamatīgi pazaudē ātrumu ļoti lielā dziļā leņķī. Viņš iebrauc Jākapsons turpat blākus un pabeidz viņa abi divu blākus brauciens, bet Blušs izskatās, ka notriec finiša konusu. Redzam vēlreiz Kristaps Blušs pa priekšu ar pamatīgu leņķi un dūmā. Jākapsons ir nedaudz mazāku leņķi, bet turpina viņam sekot diezgan tuvu. Un šī brīdī Blušs ļoti dziļā leņķī iegriež. Pazaudēja ātrumu nedaudz, Jākapsons spēja pavisam pietotas un tagad jāskatās, kas notiek pašā finišā. Izstās, ka Kristaps Blušs nogāž finiša konusu pašās beigās Kristaps Blušs. Vēl vienā kameras perspektīvā redzam tātad šo braucienu starp abiem pilotiem. Un, nu, nogāž Kristaps Blušs finiša konusu. Jautājums, kā tiesneši reaģēs uz šo visu punktu pārsvars pēc pirmā brauciena Jākapsona pusē. Nu, tagad Blušam vairs nav ko zaudēt, lai jācenšās parādīt pēc iespējas labāks un tuvāks sekojošais brauciens. Un iemetiens abi divi blākus pirmajā. Un uzsit kontakts! Blušs uzsit pa Jākapsonu, nedaudz iztraucējot viņam braucienu. Pats arī nedaudz kļūdās, spiests bija izbraukt ārpus trases. Nu, pietuvojās pašās beigās vēlreiz Jākapsonam nobrauc praktiski blakus, nogāž visu konus un pabeidz finišā. Fantastisks šovs un fantastisks brauciens abu braucēju izpildījumā. Redzam, ka ļoti tūl pieslīd Kristaps Blušs. Tik tūl, kad uzsit un starp abiem ir kontakts, bet Jākapsons saglabā sanslīdu un turpina braukt. Blušs koriģē, pārbrauc pāri apmalē, iztaisnojās arī. Protams, ka nulle punkti droši vien izbrauc vēl ārpus trases. Protams, ka nulle punkti Blušam par šo braucienu, bet visu cieņu. Gan Jākapsonam, kurš pēc šī kontakta turpināja sānslīt, nenobijās, nemeta mašīnu mierā, bet turpināja braukt. Ingus Jākapsons, protams, bez bailēm un ļoti tuvu viens otram. Blušs uzsit Jākapsonu pa automašīnu. Jākapsons nesabīstās, bet turpina savu sānslīdi. It kā nekas nebūtu bijis. Nu, Blušam vairākas korekcijas pēc tam iztaisnošanās un arī izbraukšanā ārpus trases. Redzam vēlreiz atkārtojumā šo šova elementiem bagāto braucienu.
Un kā dūmināk Blušam no automašīnas, kad viņš pilnā gāzē pietuvojās Ingusam Jēkabsonam, vēl piebremzē un nu, nones visus konus. Un jā, Ingus Jēkabsons iekļūst finālā. Jau lēnām ir satums biķiniekos, bet gaismas ir ieslēgtas, kaut kas vēl ir redzams. Arī kamerā vēl tomēr redzam automašīnas, redzam arī viņu gaismas. Un braucēji gatavi, karoks novicināts un aiziet pirmais fināla brauciens. Ērīks Ulas pa priekšu, seko viņam Ingus Jēkabsons. Ir iemetiens, Jēkabsons nedaudz iepaliek, bet tojās Ulasam. Šajā zonā ļoti tūp piebrauc Ingus Jēkabsons. Un praktiski blākus, pilnīgi blākus viņa pabeidz šo pēdējos līkums. Izcils brauciens starp Ēriku Ulasu un Ingus Jēkabsonu. Tiešām fantastisks sniegums no abu braucēju puses. Paņem, bet nu perfekti nosako Ingus Jēkabsons. Tiešām izcils sniegums no viņa puses. Nu, šeit abi divi braucēji nozog iekšmals beigās. Bet praktiski blākus viens otram pabeidz šo braucienu. Izcils tiešām brauciens šo abu finālistu izpildījumā. Nu, tūlīt jau arī viņi brauks atpakaļ uz startu, samainīsies vietām un aizvadīs savu otro braucienu. Tātad fināla brauciena otrais brauciens starp Ēriku Ulasu un Ingus Jēkabsonu. Abi divi uzsildījuši savas riepas. Pirmais brauciens jau bija fantastisks un aiziet otrajā braucienā. Otrajā braucienā gan jau, ka Ulas centīsies atkārtot šādu sekojošo braucienu. Ingus Jēkabsons tagad pa priekšu. Ulas turpat blākus cenšas braukt. Cenšas tik līdzi Jēkabsona un Ulas arī turpat blākus. Nedaudz tagad uz mirklīti iepaliek viņš no Jēkabsona. Un arī trases beigās, protams, pietuvojās Ulas, bet nenobrauc tik tuvu kā iepriekš Jēkabsons. Paskatīsimies, protams, atkārtojumu tūlītās. Redzam vēlreiz atkārtojumā šo cīņu, starp šo finālu cīņu starp Jēkabsonu un Ulasu. Ulas centās sekot. Līdz šim brīdim viņš bija ļoti tū, bet šinī mirklī Jēkabsons atrāvās no Ulasa. Nu, tūlīt sagaidīsim tiesnešu vērtējumu. Protams, mēs to nepaziņosim, bet to mēs redzēsim apbalvošanā. Jā, 700 eiro graudņam par trešo vietu šodien. 700 eiro. Un jā, otrās vietas iegavējam 1000 eiro. Otrā vieta Ērikam Ulasam. Ēriks Ulas šodien otrais iegūst gan 1000 eiro, gan arī otro vietu Neiz Prodrift čempionāta posmā, gan arī Latvijas Prodrift čempionāta posmā. Ēriks Ulas otrais šodien. Bet nu tagad ir skaidrs, ka šodienas lielais uzvarētājs ir Ingus Jēkabsons. Viņam pirmkārt jau 1300 eiro balva, naudas balva. Otrkārt jau pirmā vieta, pirmkārt jau Neiz ieskaitē, otrkārt arī Latvijas ieskaitē. Un droši varam teikt, ka Ingus Jēkabsons arī šo sezonu ir kļuvis par Latvijas Prodrift čempionu. Ļoti skaistas sacensības, aizraujošas cīņas, priecīgi uzvarētāji. Un mums ir zelta konfeti, arī ļoti, ļoti skaistas sacensības un jauku jums vakaru. Mums vēl salūts, uguņošana šodien vēl šobrīd tiek šauts gaisā, tikmēr arī tik šauti gaisā šampaniešu torti. Visu labu! Un atbalstīt Rīgas tikpat rādi.
tā kā mēs to darījām šodien, un darīsim vēl turpāk daudz, jo daudz gadus.